darbojos vēl biedrī uzstīt par latviešu kultūru izglītību. Tāpēc tas jautājums, kā tad mūsdienu izglītībā, mūsdienu kultūrā mēs varam ienest šīs senču zināšanas, man ir tiešais darbs aktualitāte, par ko mēs veidojam domāšanas darbinītes strīdamies, meklējam risinājumus un arī nikni dialogi ar skolotājiem, kuri saka, tas ir pagājums. Ko jūs nākat ar šīm tavas tradīcijām, tas ir aizgājis. Tā kā viņas atkal, kādā formā veidā iegrozīt atpakaļ īstajā rūpnē, kur viņām vajadzētu nākt iekšā jaunajā paudzē skolā, tas ir tas jautājums, kas mani nodarbina. Un arī vēlētos organizatoriem, kuri nes šo te lielu nastu, pateikties par to, ka viņi to tā turpina. Tā nav viena konference reizi gadā, bet tās būs daudz konferences. Es piedāvāju tādu nākotnes vīziju, ka vajadzētu būt tādai kopīgai patiesībā laboratorijai, kas ņem un šos senos draugus izsijā un tā kā atrod to mūsdienu pielietojumu. Tāpēc man to patika arī Ineses, Ines ir sveiki referāts vai lekcija vai stāsts, nezinu, kā parūlāk nosaukt. Par to, ka, jā, kas tad būs dažas gadsimtas vēlāk tajā muzeja krātuvē no šī gadsimta, kad mēs neko jauni nepārāsim. Tā kā tas ir tas mūsu jautājums, tā dilēma, ka no vienas puses saucamajā kultūra telpā dominē šī te saglabāšana, tādā nozīmē, ka neko jaunu un vēl kā tikai to, ko mēs varam rekonstruēt un tā. Bet skolā dominē tā otra galējība, ka tas viss ir vecs, tas viss ir novicojis un uz to nevaram. Mēs to nevaram mūsdienu bērnu pasniegt, mācīt un tā tālāk. Un mēs tā kā gadiem cīnamies, tradicionāla mūsu asociācija un arī visi kā ieaugas cīnās par to, lai beidzot apvienot šīs divas nozares, izglītību un kultūru, lai būtu šī tālāk attīstīšana un iedarbība. Un es arī kategoriski iestājos pret visiem šiem festivāliem, kur ir kāpšana skatuves un sevis izrādīšana, ka tas patiesībā vada tautu šo tautas kultūras vilcienu no sliedēm, kas novada, jo tas, kāpēc es gadiem iedlūties šajos pasākumos 20 gadus, 30 gadus, jau izjūtos milzīgas skumjas, jo man tas likās neīsti un nepatiesi, un pēc arī es pārcēlos no Rīgas uz laukiem, es nezinu, cik 10-15 gadus es dzīvoju laukos, man ir sava zeme, 2 hektāri, sava guļbove un savas dārziņš, un man nav loki, jo es tagad strādāju. Diemžēl pie šīs kastas man ir jāsēž, un es esmu par to nepriecīga. Bet, nu, es saprotu, ka tā ir vienīgā iespēja arī saviem bērniem nodrošināt vidi. Jo tieši tas, ka es jau pats varu sēdēt un būt savu dārzu un dziedāt dainas, svinēt svētkus savā paziņa lokā, bet ja mani bērni atiet uz skolu un viņi nesaprot, kuriem vispār ir nonākuši, kāpēc tu neviens nerunā par mežu mātu un par saules meitām un tā tālāk, tad tas ir tas, kas ir atdzīvoties manā mātas instinktām un kaut ko darīt lietas labāk. Un tāpēc arī šodienas, nu kā to saka, es nezinu, tā ir saruna drīzāk nevis lekcija, jo es prasu organizatoriem, ko jūs gribat, es ļoti mīlu runāt par politiku, kā šo latvisko domā, kā šo latvisko kādā formā veidā varētu iedzīvināt sabiedrībā. Bet tā mīļākā lieta man ir iedzināties tieši dainās, iedzināties pasakās un meklēt, kurķēt, kas tur patiesībā ir paslēts, kas nekas ar šiem simboliem. Tāpēc man īsti nebija pasūtījums, vai jūs gribat dzīves lekciju, vai jūs gribat politisku kaut kādu diskusiju. Pirmais. Jā. Un es līdz ieši
tikšanās brīdīm nevarēja īsti izšķirties, ko tad piedāvāt. Es saprotu, ka šeit nu, nav īsti cilvēki, kurus interesētu tagad iesaistīties politiski un domāt, lai gan es priecātos, ja visi, kas šeit atnākuši būtu tādi, un mēs tiešām varētu arī kaut ko izdomāt, ko darīt reāli, ko darīt sabiedrībā, politikā, izglītībā, kultūrā, kā mainīt situāciju. Kā aizvākt populāru no skatuves, kā viņu ieviest katrā lauku sētā dzīves ziņā, ikdienas, mūsdienu latviešu dzīves ziņā. Un tā. Un grozies kā gribi, atbraucot uz šeieni, es tomēr saliku trijās daļās šo visu. Un tad man sanāca tā, ka no sākumies no zītīm, tomēr pavēršu durtiņas uz to, kur man patīk dzīvoties, es ir meklēt šo te skaidrojumu dainām un meklēt to dziļumu mūsu dzīvē. Un otra lieta, nu tad jā, mazliet mēģināsim apjaust, ko mēs varam ietekmēt un ko mēs nevaram ietekmēt mūsdienu situācijā, sabiedrībā. Tad kultūra telpas, domāsim par kultūra telpas komponentēm, kas ir ietekmējums un ko mēs nevaram ietekmēt. Un tas patīkamākais, kas man tā kā beidzot ir manā domāšanas orbītā parādījies, ir nākotnes sabiedrība un kāda varētu būt cilvēka apziņa. Patiesībā tas ir mājas darbs, ko mēs domāju grupiņi jau veicām, pirms mēs ķērāmies klāt pie konkrētiem izglītības materiāliem, kurus mēs jau esam diezgan tā noveduši. Mums vajadzēja nodefinēt, ko mēs redzam, ko mēs gribam, kādam jāizskatās mūsdienu nākotnes latvieti, nu kāds, kas viņam ir aktuāls, kas viņam ir svarīgs, ja? Nu un tad par šo mazlietiņu es mēģināšu īsu tā divirzīti savās vīzijās iedot, un arī es vēlētos, ka visi iesaistās, un ka mēs visi kopā nu, uzburam tādu ideālu tādu mērķi, uz ko mums tiekties, jo var gausties par pagātni, var uzskaitīt, kas ir slikts un ko mēs zēlam. Tas ir slikti, tas ir slikti, bet mums vajadzētu radīt, nu tagad modēni saka fantomu vīziju, kuru tad mēs redzam šo vīziju, un tad mēs varam domāt, kādi ceļi ir jāveic, lai šo vīziju piepildītu, lai viņi realizētos. Un tā domāt ir daudz pozitīvāk, un tādā veidā domājot arī nāk visi, Debes uz pēku palīgā un viss notiek, tad tiešām varētu durvis vaļā vienu pēc otras un parādās liela jauda. Tā kā, un ja mēs stāvam un tikai raužamies, ka tas es teiktu, tas ir tikai, tad arī mēs zaudējam savu enerģiju. Tas ir skaidrs, un tur nav jāsaka. Nu tā. Tagad tā pirmā, kā tu saka, saldākā daļa priekš manis ir, mēs tie sanais mantojums, kā sakrālais pamats mūsdienu cilvēku dzīves viņai. Tad, kad man manis tā kā atrakstīja vēstuli, es teka, nu, vai tu varētu nodefinēt, kas ir dzīves viņa? Es uzreiz viņam saku, nu, kādiem nolūkiem, nu, kam tu to gribi? Vai politiķiem, vai skolotājiem, vai tautai? Tautai nodefinēt, kas ir dzīves viņa? Un es viņam saku, klausies, tu saproti, ka mums nav vairs nekā latviskās dzīves viņa. Tu sapratīsi un uzskatīsieties internetā karājās tā filmu Puika, ja? Un es arī šobrīd domāju par ceļiem, kā varētu latviskā dzīve ziņa ienākt skolā. Nu, saprotu, ka nekur tālu es neesmu aizdevums. Es tā patāstāju filmas par amatniekiem, par gadskārtu, pieražu svētkiem, lai viņas tieši aizietu pie bērniem. Un es skatos, ka tāds Imants Ziedonis gadsimta sākumā ir arī uzrakstījis scenāriju, līdzīgi savā dzējnieku tādā domāšanā, nu tātad kā puika bērns iziet cauri visām gadskārtām, visām darbu sajūtām un gada laika nomaiņu sajūtām, un tas ir šajā filmā puika. Un ja mēs paskatāmies tiešām, šajā filmā puika ir lapista māja, tur ir cūku bēris, tur ir bruca novākšana, tiešām vēl ir tas process attainos, var pastīties kādādātiem sirpiem, tos kūļus sēja un tā tālāk, ja? Tad mēs saprotam, ka mums nav dānu šīs dzīves viņas piedodiet, ja? Mēs esam kaut kādā, es nezinu, urbanizētā, modernā pasaulē ienākuši, ja mēs dzīvam daudz tā mājās, un ja mums nav sava zemīte, tad kur ir tā dzīves viņa un kāda jēga svinēt gadskārtu svētkus, jo viņa taču ir saistīta ar dabu, ar dabas norisēm, un tas ir, lai varētu,
teiksim, izlūkties dabas labvēlību, dziedāt ar dziesmas, lai, nu, tā kā komunicējot ar dabu. Nu, prieši, kam tagad vajadzīga dabas labvēlība, lai izaudzētu, nu, maizi, vai ne, ieja veikalā nupērt un kāda labvēlība. Tad nav tā praktiskā pamata, lai svinētu, nu, svētkus. Mēs varam tur skatīties, kuriem svētkiem ir pamats un kuriem nav, teiksim, jā. Un tas ir tāds darbs, kas ir jāapsežās, jādomā un, nu, kā tu saka, no savām ir jāizlasa graudi, kurus mēs varētu sēt mūsdienas apjūtībā, lai viņus audzētu un aplaistītu viņus un sētu tālāk. Tā kā, nu tā. Tāpēc, neizzinot pagātni, nepārskatot, neizvērtījot, kas mums ir vērtīgs un kas ir paņemams arī šajā nožēlojumā organizētajā vidē, nu, mēs nevaram būvēt nākotni. Un te ir tā pretestība, kāpēc gadiem mēs nevaram tautas kultūru dabūt izglītībā iekšā. Tāpēc ir šī pretestība. Kur ir jums lauki? Kur ir trūci bērniem? Kur ir ārkur? Kur ir zirgi? Jums nav vairs zirgi. Piedodiet, mēs ar mašīnām braucam. Un tādā stiepā, jā, tātad. Un es nokoncentrēju uz to, ka tomēr ir iespēja šai tautas kultūrai ienākt nākamajās paudzēs tieši caur šo te sakrālo pamatu. Un tāpēc pasaules koks kā visuma sakrālā struktūra, tātad pasaules koks kā tēls, kā simbols, viņš ir starp tautisks, viņš ir visām kultūrām, viņš nes šo informāciju par to, kā ir uzbūvēta pasaule. Un tā ir pārlaicīga, viņai nav saistība ar to, vai ir internets, vai nav internets, vai ir televizors, vai nav televizors, pasaules koks, palīk pasaules koks, un bodies kā tu gribi. Viņš tātad ir dzīvības koks, tātad tas ir stāsts par pašu dzīvību, un dzīvība kā tāda, viņa nemainās. Mainās kaut kādas izdarības, kaut kādas darbības formas, mainās, teiksim, dzīves stils, bet šī būtība paliek nemainās. Un mēģinām visu arī tur vārdu jums ir priekšā, nu nodziedam, šī ir mana vismīrākā dziesma. Un šodien esmu ļoti pieticīgi, kas mums tādām bija vēl vienu kuklē, kad ir pavadīgi. Dažādi interpretēt, gan no fizikas viedokļa mūsdienu, gan arī dzen,
tā ir mūsu pagātne, tagadne un nākotne. Un tās ir mūsu vecmāmiņas, tie esam mēs paši, tie ir mūsu bērni, un tā jau projām šeit ļoti neiedzīvās šoreiz. Un kas tad ir nesatrāt to, ko cim svētu rīti ganīdam? Un kaut kas ir jāpogāt tātad, jā, un es tātad, es varu ganīt ārēji, bet pasakās ir brīnišķīgi tas, ka tas ganīņš, kurš māk ganīt cūkas, bieži vien tiek par ķēniņu. Nu, un te ir tas, nu, tas sāls iemācīties ganīt, no sākuma ārēja lopus ganīt, un tā bija ideāla audzināta bērniem, jo viņus sūtīja ganos, ganīt zemes, ganīt cūciņas, ganīt lotiņas, un viņi iemācījās, tu nozīmē, valdīt pār cilvēkiem, pār zvēriem, un tad viņi saprot, kā valdīt pār cilvēkiem, valdīt tā, būt mīlestību, lai to cilvēku, kā saka, netieši ņemtu un viņš pārēstu un tā. Tā kā visiem valdības vīriem vajadzētu sākt ar ganīšanu, ar cūku ganīšanu, un tad līdz ķēniņa amatā. Tas būtu tāds ieteikums. Bet tā ir atkal, tā ir fiziskā ārējās plāns, ir vēl iekšējā dimensija. Šie vārdi arī plāns dimensija, nu mēs esam piesārnieši valgoties, ceru, ka daudz ir rases, par to runās tālāk. Ganīt, arī manī ir dažādas vēras, esmu ietietīgi kā kāzā, stūpa, kā aita, strauja skrienu, impulsīgi kā zirgs, un mauroja kā gos, vai dod pienu kā gos. Nu, tās ir īpašības manī. Jā, bet ir vēl dziļākas vēras, kuram meklēt. Tās ir dažādas enerģijas, kas ir manī. Manīs ir jānogana, lai es atrastu, lai es reāli izjūtu šo pasaules kopu. Nu tā kā šī ir tā zināšana, tā līta, kuru varētu vienā garā ienākt arī skolā, un tas būtu tas mantojuma kodols, šī sakrālā mūžīgā zināšana, kur ir jāizlūk no tavas kultūras, un tad jāizdomā, kādā veidā viņu iepakot un nodot nākušajā. Šobrīd visa sistēma izglītībā, visas grāmatas, programmas ir tādas, ka no kaut kā tāda piedodiet nav nesmaktas. Ja? Un mazliet pakoncentrējoties uz pasaules koku, kā viņš ir atcerēts dainās, ir arī šī brīnišķīgā daina vērziņš augt vinglapā un saules tapka maliņā. Tātad arī bērs kā pasaules koks. Un viņam parasti ir trīs lapiņas, kā trīs labas lietas. Nu, es teiktu, tie var būt arī trīs apziņas līmeņi, tie var būt trīs agregāti stāvokļi, ja mēs skatāmies fiziku. Es tā mans sapnis ir kaut kādīšu piepildīsies no lietu pēc dažiem gadiem, savienot folkloru ar fiziku. Tas būtu ļoti interesanti, tas būtu arī kaut kas novatorisks, bet tas ir, manuprāt, iespējams. Un tātad, nu, te arī lasot šīs dainas par pasaules koku un bērzu, vienkārt skatoties jau uz bērzu, patīk spētīt šo, sākam šī fiziskā līmeņa izpētīt, bet kāpēc tas bērs ir apdziedāts, kāpēc tik daudz nav augstnes apdziedāts, vai kur, nu, teiksim, kaut kāds tur glāzlēt mazāk apdziedāt, bet bērs ir ļoti daudz apdziedāts, nu, kāpēc, ja? Bet skatoties fiziski par šo bērs, es arī baltais un melnais, tātad tas kaut ko simbolisti cilvēkam izsaka, no kā mēs tagad sakam in un jan, ja, pozitīvais un negatīvais, ja. Tur ir tātad ļoti dziļas zināšanas par pasaules uzbūvi šajās dainās. Man pasūtīja vienu tādu lekciju tieši par bērzu, kā pasaules koku. Vienkārši par bērzu es izpētīju visu, kas attiecās uz bērzu. Un tad es konstatēju, ka ir bērzam dainas, kur ir bērzam trīs lapiņas. Un tie var būt arī kā trīs apziņas līmeņi līdzīgi, kā ir daudz mācībās, kad ir trīs galvenie katli cilvēkam, ja? Ir mentālais katlis, ir sirds katlis un ir vitālais katlis. Tas ir tie, kuros tiek vārīta galvenā enerģija. Tas arī ir, es arī esmu kā bērs, tad man ir šie trīs galvenie katli, kuros nu, visas enerģijas tiek kondensētas un tie ir trīs apziņas līmeņi. Saistīts, teiksim, vitāli tālu, saistīts ir ar emocionālu tālu, saistīts ir ar mentalitāti. Ja?
tas ir kārtībā, šīs energijas, tad arī es atklāju to harmoniju, jeb sievišķā un vīrišķā līdzsvaru, un tas ir tas pasaules koks, kur es atklāju, viņš ir manī, es pats esmu šis pasaules koks. Tātad, bērs kā pasaules koks, jā, tātad ir šīs trīs latviņas, un tad ir bērs kā pasaules koks, bērziņš augudzakmeņa liela ceļa maliņā, zīdes sapnes zelta, zāris, sibriņa latviņā. Nu, parādās, pats motīvs, kas ozola, jā. Un tad bērs kā saules koks, kur saule katru vakaru noriet un katru vakaru uzlēdz. Un to varētu saistīt, ja es pati esmu kā bērs, tad, tad saule ir kā, kā nu, mans augstākais es, kurš katru dienu kā noriet, vakariem savu jostu, jostu kā pieredze, kā, kā dzīve, un no rīta atkal pieceļās un atkal dodās tālāk. Tā kā var skatīties arī to, tas ir brīnišķīgi, ka Dievs iekārtojas pasauli tā, ka mēs to varam ieraudzīt fiziski, bērns to var ieraudzīt fiziski, un no sākuma bērns redz fiziski, bet tā kā viņš pieaug liels, viņš to saprot, kur tas ir manī pašā. Kas tie ir procesiem, kas man fiziski dabā ir saskatņāmi. Un tas, ka cilvēki vairs nav garīgi un neapzinās sevi, es nezinu, vai tas ir tiešām nodoms bijis vai, vai kā, ja cilvēks nevēro, viņam nav iespējas vērot, kā notiek šī procesa dabā un pievērst tam uzmanību, nevis no zinātniski kaut kāda ķīmiskā viedokļa, bet no vienkārši vērojot procesus, kā viņi secīgi norit. Un tad pateikt, teiksim, kā viņš var saskatīt to sevī virzīto, kas ir, nu, es redzu, ka tā ir vesela programma, no bērnu dārzu, kur viņš vienkārši vēro, un vidusskolā, kur viņš jau saprot, kas notiek viņā iešā, ko tas process, kas notiek dabā, stāsta par mani pašu kā dabas daļu, kā psihisku būtu. Un te arī ir Dainas vērs un es pats salīdzināts. Bērniņš augu dzemelā trinītām lapiņām. Ir es savu vainadziņu trim kārtām darinā. Niedri kā pasaules koks. Atkal. Zinu, zinu, bet neteikšu pusalīt nakti gulīgu jūras uz akmeņa zelta niedres galiņā. Man Tā. Un tālāk ir roze kā pasaules koks.
man bija viena balta roze, nezināju, kur stādīt. Tu stādīju Jūrmalā, jūras smilšu kalniņā. Tā aizavu bija gara līdz pašām debesīm. Es uzkāpu debesīs patiem rožu zemiem. Es redzēju iepdēlu mēlu zirgu sadojam. Mēlu zirgu sadojam, jājām sievu lūkoties. Līdz jādām skārjādams, sasper zelta ozolu. Trīsgadīgi saule raudu, zelta zaru slasītām ceturtā gadīnā uzņem pašu galotnību. Šajā dēnā vajadzētu ilgāk iedzināties. Es tikai pateiktu tā, ka ir dainas viena roza piecas lapas teigu viņa ziedi ziedi. Un pat ko es stāstu? Es saku, ka šīs te rozas piecas lapas ir šīs te maņas, manas sajūtas. Redzi, dzirdi, roža garša. Bet pati roze esmu es pats, es kā individualitāte. Un šā individualitāte ir vajadzīgs šīs lapas, ar kurām sajust pasauli, vērt pasauli, interpretēt viņu un attīstīties. Un te jau ir daudz dziļāk, tas ir šis mēlnais zirgs, kuru Dieva dēls apsargot. Tad, ja tā substance, kas ir manī iekšā, varētu teikt, ka tā ir saules meita, tad Dieva dēls, tā, nu, šī te Dieva daļa ir man te kaut kur, nu tā varētu, uz augšu zīmēt. Viņiem, tā kā, ja es no šīm zemākajiem apziņas līmeņiem paceļos uz augšu, tad man nāk arī Dieva dēls pretī, un notiek kāzas, tā kā, ja. Un tad kāpjot no šīm te sajūtām uz augšu, uz iznācinātāku garīgāku pasauli, nu, es satieku šo te Dieva dēlu, es saprotu, kur enerģija vispār rodās, tas ir tas kumeliņš enerģija, kur viņa rodās, un šis mēlnais zirgs, tas ir tā visuma tumšā nebūtība, kur nav gaisma, kur nav šis tūrmēns, tā ir kosmiskā telpa, kur izstaro enerģiju, kā tā pirmatnējo matērijas enerģiju. Un ko nozīmē saspērt zelta ozoliņu? Saspērt zelta ozoliņu, saspērt pasaules koku. Mēs zinām, ka arī Zeme ir eksistējusi jau vairākas reizes, viņa ir atjaunojusies, teiksim, ir atkal plūdi, un mēs nezinām īsti, kas ir bijis pirms tam, vai bijusi, teiksim, cilvēku kādā līmenī attīstīt, mēs zinām, Atlantīdu nogrimusi un vietu kaut kā. Un arī šajā dainā es saskatu, ka Latvietis, es teiktu, iespējams ir domājis šādā laikā milzīgā kategorijā. Bet tas pasaules koks ir kā šīs zemeslodes eksistence, kura var arī kaut kad beigties, ir kaut kādiem uzskatām. Un, ko nozīmē, trīs gadiņi es sāvarāju un ceturtajā gadiņā uzņēmu pašu galotnību. Un tad smaiķi ir tas process, kad kaut kas iznīkst un atkal veidojās no jauna. Un tas ir neizbēlnos process. Un tas ir arī šajā dainā. Tā kā uzņemt pašu galotnību, redz, šo dainu es varu skatāt arī pilnīgi no citā līmenī. Un šeit ir Jānis arī skaidrojas vēl citā līmenī. Tātad, uzņemt pašu galotnību nozīmē nozināties pašu savu augstāko būtību. Tas ir, nu, tā kā Ziedonis teica, redzēt pasauli ar dievācību. Tas nozīmē šo te, kas te rakstīs, uzņemt pašu galotnību. Bet mazliet steidzoties tālāk, es jums parādīšu, te, kur tas ir villainē ielas. Trīs gadiņi saule raud, 1, 2, 3, redzat, jā? 1, 2, 3 gadiņa saulē, 4. Gadiņā uzņēma pašu galotnību. Un šitā ir vilēnē visapkārt, un tie ir visapkārties saules kociņi. Tad šīs zināšanas ir izšūtas mūsu vilēnēs. Bet tad, kad mēs skolā mācām izšūt rakstus, mēs par šīm lietām nerunājām jautājums kāpēc. Kuram tas ir izdarīgi? Kuram izdarīgi nestāstīt par to, kā notiek procesi, dabā un cilvēkā. Tā, tas ir tā. Redziet, te visur ir šīs te zināšanas, trīsdaļīgais visums un augša, apakša un pagātne, tagad un nākotne. Tas ir tas pats, kas ir dainās atdziedāts. Sudraba zelta un vara sudraba un zelta. Šīs te, šie slāņi, tas arī šeit ir zīmējumos
mūsu rakstos viss izšūts un ieausts un izadīts. Tā kā tas būtu jādomā, kā mēs paši to visi nāk līdz galam un kā mēs varam to nedot jaunākajā paudzē. Nu tā, šis jau ir uzīmēts puzurīts. Puzurs arī, kā pirmais iedomas, ir šobrīd jātaisa un viņš attīra enerģiju. Bet kāpēc attīra jautājums? Ne jau tie salmi attīra, bet šī universālā struktūra, kura eksistē neatkarīgi no tā, vai mēs to redzam, vai mēs to neredzam. Viņa vienkārši enerģija tā plūst. Jautājums, kurš to ir izdomājis? Tas man vienmēr ir trīs jautājums. Man arī bērni to vajadzā. Piesgadīgi cirdīt bērnu vajadzā. Bet kāpēc Dievs izdomāja radīt šo pasauli? Bet kā viņš to izdomāja? Nu, bet Un kurš izdomāja, ka enerģijām jābūt šādās schēmās, šādos rakstos, šādās, nu, un to nevar pateikt īsti, kā viņi tur cirkulē, bet, nu, tad, kad mēs attīramies garīgi, tad mēs sākam redzēt šīs enerģiju plūsmas, viņas īsti nevar kontrolēt ar prātu, un viņas nevar kaut kādī bīdīt ar apziņu, viņas vienkārši eksistē, viņas ir, tā viss notiek, tā tas ir, nu, Teiksim, viss mums pastāvs tā, ka šie zubratiņi griežās viens ar otru. Un neviena cilvēka varā nav to izjaukt vai apstādināt. To var kaut kādīgi traucēt, bremzēt šo darbību, bet nevar pilnīgi to izjaukt. Tāpēc mums tas jautājums, ko es arī savās tēzēs rakstīju, vai Dievs arī ir ieplānojis to brīdi, kad cilvēce īsti neiet, kad cilvēki nu, piesārnojas, kad cilvēki aizmirst viņu pašu, Viņa aizmirst savu cēloni, savu eksistenci. Vai tas arī ir ieplānots? Nu, ja skatāmies svežējumiju kultūras, tad hinduisti par to plašu un gari runā par Kali jugu un par šim te jugām, ja? Un latviešiem es uzskatu arī, ka šī informācija ir savā veidā, varbūt vienkāršākā veidā. Varbūt arī, ka nevar to tik ļoti precīzi izzināt un mērīt vēl gaismas gados tur kaut kādos, cik gaismas gados ir viena jugu, cik otru jugu un tā tālāk. Un tā kā, nu, te ir tas vienkāršais, ka šis te vilainē ieaustie krustiņi, ja saules, teiksim, šie stabi, kuri simbolizē sākums, attīstība un beigas. Un te ir šis te ozoliņš arī tikpat labi, viņš tiek sasvērts un tiek beidzis nākošais ozoliņš. Nu, mēs esam, var teikt tā, šobrīd mēs apzināmies sevi tikai vienā šajā posmā. Mēs nezinām, kas būs nākošais posms, lai tas beigās es jums piedāvāju modulēt, kas būs nākošais, vai tas ir šīs posms, vai šis, kad ir pilnīga apgaismība, kad cilvēki visi ir laimīgi, kad visiem ir gaišadzīgi, kad visiem ir, teiksim, ja saprotiet, visa sabiedrība ir tāda, tad ļoti muļķīgi ir esot šajā stadijā cīnīties, ar milzīgu spēku zaudēt savu enerģiju, tad saproti, ka tu vienādi nepanāsi, tad ir jāgaida šis laikmets, saprotiet man domu. Tāpēc ir tas jautājums, kāpēc es esmu iedzīvis šajā laikmetā, un kāpēc man te ir jābūt, un kādā veidā man savu enerģiju ir jāpērķi, tā lai viņu būtu pēc iespējas produktīvā. Grauc janvārī milzīgs. Jā, un to es tāstu, grauc janvārī nevar uzdīt, un tāpēc sēdi mierīgi, un netrako, bet apceri pasauli, apceri Dievu nodomu, ko viņš ir ieprogrammējis, ko viņš vēlās, kāds ir viņam, viņš ir iezīmējis, tas ir noteikti, viņš ir iezīmējis visas ceļa posmas no visuma sākuma radīšanas līdz visuma beigām, tas ir iezīmēts, jautājums ir to uzstāvstīt un sakars, kāds man ar to sakars ir, jā. Nu, es varbūt lepni, ka šo bildi es pati fotografēju. Tas ir bija manā mājā. Es novēlu katram latvietim puzurīti, iekarināt latviskās mājās pie savas zemītes. Tā. Redziet, te, kur ir tas puzurīts un mūsu gadskāpus vērti. Un atkal, ja mēs tā koncentrējamies, es te neiesnīkšu. Te ir ārprāts, cik daudz nozīmes lāņu par puzuriem un ar tā pat ir ļoti milzīga lekcija un ar daudziem kadriem savāktiem no daudzām tautām bija arī Norvēģijā, un tur arī ir Zviedrijā ir puzurīši irdiņi, tie salmu brotājumi ir, tad viņi visām zaļām tautām ir, tikai viņi mazliet atšķirās, vienai tautē tā, otrē tādi šī struktūra ir nemaina.
Un te man ir ielikts, teiksim tā, mēs skatāmies uz šo gadskārtu lielo ciklu, mēs redzam diennakts ciklu. Mēs skatāmies uz šo gadskārtu ciklu, un mēs te varam saskatīt cilvēku mūža ciklu pa gadiem. Un te var psihologu uzreiz, teiksim, rēķināt, nu kā attīstās tur psihi, teiksim, attiecīgos vecumposmus. Tie cikli, nu, principā ir definēti psihologiem, bet neviens nav latviskajā kontekstā to darījis. Teiksim, jā. Un šeit mēs redzam arī cilvēku mūžu tādā nozīmē, ka ir piedzimšana, ir briedums, ir nāve un ir nēsamība. Tas viss šī visa informācija ir ietvērta gadskāpu ciklā. Un te, protams, ar tālāk arī šajā procesā ielikt arī viņas projekta attīstību. Arī projektam ir sagatavošanas, kondensēšanās brīdis, teiksim, ir attīstība brīdis, tā kā uzklaukums, kad viņš realizējās, un tad ir secinājumi. Un beigās ir, teiksim, gandarījums, ja? To visu var uzlikt šajā gadskāpu ciklā. Un tas ir mans jautājums, kā viņu pamazām mācot un svinot gadskāpes, var šo struktūru iemācīt arī bērniem, lai viņš saprot, ka tā tas pasaulē ir. Kad viss attīstās un arī beidzās, un te var to jāsvienas un necerties pavausies, ja? Un netaisi kreipķus, ja? Skaidrs, ka tā ir jānotiek. Tātad tas, ja mēs mācītu šo te saprālo zināšanu, tad nebūtu mums arī mazāk būs stresa. Tā ir tā problēma, kas mums šobrīd ir, kad mēs izmantojam rituālus, lai tiktu vaļā no stresa. Bet jautājums, kas lai tiktu vaļā no stresa, bet kā dzīvot, lai neiedzīvot to stresā? Tas ir jautājums, kas ir šis te skolas jautājums, dzīves viņas jautājums, audzināšanas jautājums. Gan skolā, gan arī mājās vecāku kontekstā. Un pavisam praktiski izstrādājot materiāls, jūs redzat šobrīd, tas ir 5-gadniekiem veltīts materiāls. Viņi tiek iepazīstināti ar to, ka, ziniet ko, visi Dieva dēli, Dievs, laima, māra, tas viss ir mūsos iekšā, mūsu psihē. Un te ir parādīts zīmes. Te klāt ir dainas, kuras viņiem ir jāiemācās, un viņiem ir jāsameklē arī šīs te īpašības, kuras man kurā vietā dzīvo. Un teiksim tā, tas ir domāts, lai tu pats sevi sāktu apzināties vairāk. Tad tu, kurā vietā, ja tu dusmojies, kurā vietā tu dusmas ir? Kurā vietā ķermenī tu jūti tās dusmas? Un tas nebūs viennozīmīgi. Viens jūtīs te, viens jūtīs te, viens, nu, kurais, ja? Bet tas ir šī sistēma domāta, lai bērns sāk domāt un sāk apzināties un sāk kontrolēt sevi un sāk uzdot jautājumus par sevi, nevis dzīvo ārējā materiālajā pasaulē. Un tagad ir otrā daļa, kur es diezgan ātas tieši pārpatiesībā, jo tās skēmas uztaisot tādu koncentrēšanos līdzīgi kā Inē sevi uztaisījusi, kas tad ir dzīves ziņa un kādiem viņu sastāv, teiksim, nu, komponentiem, tad es laiku atpakaļ arī uztaisīju šādas te dabuļiņas saprastama, kas tad ir latvistējs un kas nav latvistējs, jo patiesībā šo jautājumu, mums uzdevis laika ministrijas cilvēki, ejot ar viņiem un komunicēt par dzīves ziņas priekšmetu, tad viņi teica, ko jūs saprotat ir latvisko mīlīši? Kurš gadsimts? Lielākā daļa latviešiem ir ko asins, krievu asins, ir kurš vispār tīrs latvieci, ja pasakiet? Kāda latviskā dzīves ziņa, par ko jūs runājat? Ja? Cik gadsimts ir vāciešiem bijušiem muižas visu kultūru, ja? Tad, par ko ir stāsts? Jā, nu tad ir ko padomāt. Vai tas ir 12. Gadsimts, kur šie senie tērpi? Vai tā kā noklausās lekcija par tautas tērpiem, vai šermuļi iet pār kalinu? Nekas taču nav latvisks, pareizi. Rūtotie lakati nav latviski, ja kalākie var būt vēl būtu, ja? Bet viss šitās danilīga krāsas, kuras ir ievēstas iekšā, nu, bet tas ir latvisks? Nav latvisks. Mēs to esam pieņēmuši kā latviski. Līdz ar to parādījās tāds muļķis, kad ir jādefinē, kas tad ir latvisks, lai saprastu, jā. Jo es nepiekrītu, es absolūti iedzinādamās dāju filozofijā, es nepiekrītu tam, ka kultūras kanonā kā latviska vērtība ierakstītas arī latgaļu šie te dzīvamājā dziedāšana pie krusta. Dziedāšana pie krusta, jā. Kur ir, un arī suita kultūra tā, piedodiet man, piedodiet. Ja? Saprašam par to, kas ir Dieva dēls,
Kristus ir Dieva dēls, bet kur tad viņš ir kaut kur ārpusē, tad viņš ir tevi iekšā. Ja saprot, ka Dieva dēls ir tevi iekšā, tad kāpēc tev vajag dziedāt kaut kādā latīņu valodā dziesmas par Kristu, ja tu var dziedāt par Dieva dēlu, vienkārši par Dieva dēlu, izjūtot viņu sevi iekšā, saprotot, ka tas ir tevi arhetips, Dieva dēls, tas tevi ir jāvēlst, lai šī vienotība. Tavi sievišķai būtībai jāsvienojas ar vīrišķu arhetipu. Un pasaks par to runā, un Dainis par to runā. Un tāpēc, nu tāpēc ir šāda koncepta, mēs neusīšu to tevi. Šodienas latvisko kultūru teikt, kas tad veido? Skaidrs, ka veido Latvijas dēļas, klīmats, novietojums, resursi, raksturīgākās augu, dzīvnieku sugas. Un tāpēc man ļoti krīt uz nerviem izpētot mācību literatūru, kur cevišķi angloda tiek mācīts par dinozauriem, par ziloņiem, par pērķiķiem, bet latviskais zaķis neko neparādās. Ja? Un tas arī ir tāds moments, ko var patiesībā ļoti vienkāršā veidā neizdot tādas grāmatas, izdot tādas grāmatiņas, kur bērni iepazīstās ar latvisko dabu. Un tas arī ir puse no latvietiskuma, kur teiksim, visi šie latviskie tēli ir arī mācība grāmatā, mācība literatūra. Un tad ir individu rakstura īpašības. Par šīm lietām satros vajās roda bija organizējis vienu lekciju, Skairijas Lasmās lekciju, kur ir ļoti smalki ķidāja par to, kādas tādās rakstura īpašības ir latviešu. Tas ir ļoti interesanti, es nespēkušos ar viņu. Tas varētu būt mājasdarbs katram, ko teikt, kāds latvietis. Skaidrs, ka tas teiciens, kas ir priekšplānā, kur ir divi latvieši, tur trīs partijas. Ja? Tas ir tāds. Latviešu raksturīgākā, latviešu mīlu paēst, jā? Nu, vai tas tālāk ir jākultivē? Nu, tas ir jautājums, kā mēs gribam redzēt latvietiskumu tālāk. Tas ir jāmodulē un jāmodulē. Tātad, nu, latviešu valoda un dialekta balss intonācijas ir cilvēki, kas par šo ļoti cīnās, un tas ir labi, ka atgaļiem ir kaut kas izdevies saglabāt šo brīnišķīgu latviešu valodu. Bet nu, pārējie iet mazumā ventiņi savu valodu praktiski zaudē. Un varbūt, ka nu, ir iespējas vēl tā intensīvi strādājot, varbūt vēl no Graša Gungam ir kāda ideja, kā var šos te valodas bagātību daudzvērtību saglabāt. Un nu, raksturīgākie nodarbošanās veidi. Ja skatās Dainas, tāda ir zvejniecība, bišpolitība, lauksaimniecība un tā tālāk. Bet kā jau teica, kurš man kaut ko jau teica, ka sīvieti šobrīd sēd bankā un birojos un tā tālāk, tad kur te ir latvietība? Un tā kā, diemžēl nav. Nu un tas devums, ko mūsu grupiņa tā kā dod, ir tas, ka mēs šo samotnieku vismaz, mēs viņus filmējam un mēģinām šos te amatus saglabāt vismaz, šo amatu prasmu, tā ir daļa no dzīves jums. Bet valstis ir netiek aizsargāti, un tā kā par to ir cīņa, ja mēs domājam kā cīnāties par to, lai viņi tiktu iemūžināti vismaz milzīgas filmas veidā, lai un tik smalki, lai varētu paņemt šo filmu, un bērns, teiksim, pēc 100 gadiem skatoties šo filmu, mēģināt šo amatu atjaunot un restaurēt. Tā kā, nu, kas tad nosaka šo? Latvisko, nu, kādu faktoru, tas ir Dieva nodoms, mēs nezinām. Manuprāt, ja Dievs ir izdomājis šādu daudz tautas, vai viņš ir izdomājis, vai mēs paši cilvēki esam šo attīstījuši, kašķējoties un aidojoties. Grūti pateikt, tas ir man x faktors, tas ir nezināmais, jo daudzas tautas ir izdušas zemesvirsas. Un kāpēc viņas ir izdušas? Ir arī pētījumi, kas pētuši, kāpēc ir izdušas. Un saprotu, ka mēs to nepieklausim, kā tieši izdušas, tāpēc mums ir jādomā kūrēt. Nu, un tad jūs redzat pārējos komponentus, individa komponentus un sabiedrības komponentus, un tad fizioloģiskais, psiholoģiskais individa arī ir ļoti svarīgs, tad, ja dzimst, nu, neveseli dēļ, nevar tālu izdzīvot. Ja? Tā kā, ja daba ir piesārņota, ekoloģiskais un ģenētiskais moments, tad nebūs tautai turpinājumi. Tas viss kompleks jāskatot.
Nu, un te ir vēl citi aspekti, tātad, kuri ir būtiski. Mēs varam pateikt, teiksim, kāds izskatās latvietis. Vai viņam ir līdz deguns, vai viņam ir gaiši nakti, tagad visiem krāsot, vai es neko nevaru pateikt, jā. Un kāda ir sejas konta, vai ir apaļais mongoliskais, un manuprāt, vairs nevar tā tīri pateikt, kas tad ir latviskais. Nu, nav vairs. Ja bija vaiviņas, teiksim, Latvijas laikos, ja, kad ir gaišā nakti garajā vizē, un tā, kas ir tagad mīlīši? Nu, nevar vairs kaut kas. Vai ir tomēr kaut kas? Bet tik smals, ka, nu, ar ko mēs no Eiropīgiešanas atšķiramies? Kur ir latviskais? Nav. Tehnoloģijas mums gāžās virsū, jautājums, kā mēs latvieši ar to varam tikt galā, lai tas mums neatkāst no tālāk. To mēs nevarējām šeit, mēs vēl kaut ko varam ietekmēt. Jā, šo ģenētisku to mēs varam ietekmēt. Arī tehnoloģijas mēs varam izmantot kā, nu, tā, ka tas nekaitē. Un arī šo sociālo vidu mēs varam pieliekot cilvēciskās pūles, izdarīt tā, ka nav šī piesaukņa tik liela. Un, nu, tā tālāk, ja? Tāds darbīši. Nu, es klausīšu īsi, reāli un reāli latviskajiem, ģenētiskā sajaušanās un vīrusu prezītās mutācijas, neoblības pieaugums sīvietiem, degenerācija, invaliditāte. Invaliditāte pieaug ļoti strauji. Kā man pašai bērns invalīts, tad es zinu, ka katru gadu ir pa dažiem tūkstošiem vairāk bērnu invalīts. Tāda nodzēršanās, kas ir latviešiem būtu vēni, nav strīgi, ja? Jā. Ko mēs ir to darīsim? Kādu bieži to? Un finansiāla atkarība no pasaules mafijas, tas ir vērtīgi, neietekmē gandrīz. Atkarība no Eiropas Savienības direktīvas arī vajadzības stāvoklis. Informācijas un tehnoloģijas straujas pieaugums, mediju kultūras līmeņu identifikācija. Latvijas politiķu valdības tendences globalizēties, tendence ieviest izglītībā svešzemju modeļus tādākā bērna. Bet, nu, Ķīnas to ļoti intensīvi gribēja ieviest, bet, nu, tad viņš ir apstāvināts un šobrīd nav zināms, kur virzīsies. Un svešzemju dabisko strāvoliem pastiprināta ieplūšana. Nu tā, nogrūdu to otro, un tagad ir papīkumākais. Mazliet ir nākotnes vīzija. Lūdzu, mēģinām modulēt, kur mēs ejam, uz kurieni mēs dodamies. Un es saku tā, ka tas, ko mēs darām caur savu veidoto, mēs veidojam izglītības sistēmu. Sistēmu sāku no maziņējiem un ejam uz augšu tādu, ir kvalitatīvu un ilgstrādājumu. Tad mēs plēnam tur par aktivitātiem un iestrādājam viņus gan tekstos, gan bildēs un domājam, nu, kādā veidā to bērniem nodot šo informāciju. Tātad apzinās aktivitātes sevī, sāk tos modulēt. Rada jaunas harmoniskas arhetipu matrices. Vai par šo jautājumu mēs ar Jāni diskutējām. Tas ir ārkārtīgi interesants jautājums. Šī arhetipi sievišķais, vīrišķais, mātišķais, tēvišķais, bērnišķais un tā mūsu ēna. Tas būtu tie galvenie pamata arhetipi, kur ir visām, visai cilvēcei viena.
tikai kā, caur kādiem vārdiem, caur kādām dievībām, caur kādiem tēliem viņi tiek ietērti, tas ir kultūras jautājums. Bet šī pamatstruktūra, viņa ir vienalga. Man bija jautājums, kurš to izdomāja? Kurš to izdomāja, ka jābūt ir vīrietim un sievietēm, jābūt ir mātei, jābūt ir bērni, jābūt ir ģimenei? Mans jautājums nav atbildāms, es vienkārši varu pakļauties tam, kurš šo struktūru izdomāja šo matricu ar tādā vietā. Un tātad, kāds varētu būt nākotnes cilvēks? Apzinās arhetipus sevi, saktos modulēt, rada jaunas harmoniskas arhetipu matricas, apzinās sevi, savu dzīves uzdevumu, dzīves jēlu, gan tautas kontekstā, gan pasaules tautas kultūras kontekstā. Redzu ļoti domas, spēja apzināt regulēt procesu savā ķermenī. Un tātad, tiek galā nogurumu, nav tik daudz jāgod, zin kā atjaunot enerģiju. Ja? Redzu ļoti domas, jā, nosīk, jūt dabu un spēja ar to komunicēt apzināti. Kā pasakās ir zina putnu un zvēru valodu. Tikai jāsakot, kas ar to ir domāts un kādā veidā. Bet tas ir, nu, tas kaut ir ilgs. Un informācija iegūst nepastāvināti, tātad nav vajadzīgs tik daudz. Mums ir cilvēcei jāspēr solis, ja tehnoloģijas gāžās virsū ar savu problēmu, tad cilvēks ir spiesta domāt, kā tikt pie informācijas apējot tehnoloģijas. Un tas ir glābšanas, nu, glābšanas tāds, kā to saka, uzstādījums. Lūdzu, intensīvi domājam, kā cilvēks var tikt pie informācijas apējot tehnoloģijas. Nākotnes cilvēka. No. Pieredze būs empīriski, tātad nevajag septiņu skolotāju certifikātus un komisijas, kas vērtē tavas zināšanas prasmes, bet tu vienkārši zini, ko tu gribi un dari. Būs tas secinājums, māki sevi izvērtēt un modulēt, kas ir jādara, lai sasniegtu vēlamo rezultātu. Tas būtu nākamais cilvēks. Kā tas attītos ģimenes? Ļoti drosmīgs apkalpojums. Bērni spēja matracēties vecāku dzīves meditācijas un koncentrēšanās rezultātā. Es pienāku tev pāri. Ģimenes ir harmonisks vienotas veselas pilnas. Fiziski un emocionāli garīgi visādā nozīmē pilnas ģimenes. Jo tas ir sabiedrības spēks. Un politika pilnībā ir pakļauta garīgiem likumiem un tautas tradīcijas sakrālēm kodam. Un sabiedrības apziņas garīgumam pieaugot nav nepieciešami daudz likumi, kuri piespiež būt iejūtīgam, saprotošam, tikumīgam. Pašnoteikšanās ir, nu tā kā, tas būtu nu, tas augstākais, kas varētu cilvēku sabiedrībai pienas. Tā, un tāda viņa izskatās, tā nākotnes laimīgā sabiedrība. Šādā kodā un ar šādu iegājumu mēs taisām 5-gadnieku, 6-gadnieku programmas, tātad ģenerējot to vēlamo, ko mēs gribētu tā, lai sabiedrība varētu, teiksim, nākotnē sasniegt to, ko es patiesībā īpaši nolasīju. Un tā izskatās ekoloģiskā sadzīve. Šis ir, nu, mazs Agnijas, kur ir Agnija, zīmētais modelis, tātad. Šeit ir izstudētas smalki, izstudētas ir kādas tradīcijas, ir Zemgalē, Vidzemē, es jums nodomās, šī ir Vidzemes rīja, šis ir Kurzemes laibars, šis ir Vidzemes slietenis un tā Latgales pirtiņa un Zemgales klēdzi. Žogi arī, šis ir Latgales žogs un tā tā. Tātad ir paņemts no visiem novadiem, tas tas ļoti patīk. Un mūsdienu cilvēks ir uzcēlis mūsdienī vidi, struktūrizējis savu vidi tā, lai dzīvot ekoloģiski. Tas ir mūsu fantoms, ko mēs jau esam radījuši, un es ceru, ka viņš aizies tālāk un tiks pieņemts no tiem skolotēm, bet saka, ka tā ir pagātne. Es sakam, ne, tā ir nākotne.